Ja, sveiki, vēlreiz man mīļie cilvēciņi, tas ir atkal Power Plus. Šodien mums būs reakcija uz hip-hop, nu vai indo-pop, uz Indonēzijas pop dziedātājas, uz Jessie. Man jau rakstīja komentāros. Man jau rakstīja komentāros, kad viņa tā kā ir dalībniece pre-debut grupas Lindx, ja es pareizi izrunāju, ja kas arī, Jessie videoklipu ar dziesmas nosākumu Leon Hart. Ok. Jūs uzrakstījāt, ka tā ir ļoti forša un skaista dziesma. Un arī skaisti izskatās video. Nu, tad ko? Paskatīsimies? Ok. Viņa tā apģērbusies un tāda frizūra. Šeit viņa izskatās pēc princeses, pēc queen, var teikt. Izskatās viņa. Viņa vēl tāda balss. Vokāls tā, kā jau es teicu. Tā, forši. Dziesma tāda forša ir. Lietas tur. Jo videoklips, kā tur teica, beautiful, smukis video. Jā, videoklips ļoti foršs. Jā, kā tur bija rakstīts. Beautiful, skaists videoklips. Un dziesma, ne, vai arī par dziesmu tur teica, kad skaista dziesma. Bija arī par videoklipu. Labi. Tad tas un tas bija foršs. Videoklips, dziesma, viņa balss, viņas izskats, kur viņa kleitā bija tā kā queen, izskatījās viņa. Jā, man iepatikās viss, vēl tas sarkanais
fons no gaismas sarkanais. Viņai ļoti maz skatījumi. 1,5 tūkstoši skatījumi. Un vēl mazāk ir laika. No patīk. 294 patīk tikai. Ejiet uz šo video, uzspiešiet like, patīk uz šo video, lai viņas atbalstītu. Jā, iesakiet, ko man vēl paskatīties. Un jā, nu tad ko tas bija pagaidām? Viss, tas bija Power Plus. Visas mīlu. Līdz sākamajai reizītei, jā, apā! Light in the dark and take my hand. Let the flame inside you show the way.